Nesaniknojies par tiem, kas ir nekrietni, un nekļūsti naida pilns pret ļauna darītājiem. Jo tāpat kā zāle, tie ātri nokaltīs, un kā lapu zaļums tie novītīs. Cerē uz to kungu un dari labu, paliec savā zemē un dzīvo ar godu. Meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos pēc kā tava sirds ilgojas. Pavēl tam kungam savu ceļu un cerē uz viņu, gan jau viņš te darīs. Viņš tavai taisnībai liks starot kā gaismai, un tavām tiesībām kā saulainai dienai. Esi kluss tā kunga priekšā, un gaidi uz viņu. Neesi sašutis, ja kādam laimējas un ir sekmes. Nedz arī par vīru, kas dara blēdības. Atmet dusmas un neļaujies bardzībai. Neiekarsti niknumā, jo no tā ceļas tikai ļaunums. Ļaundari taču tiks izdeldēti, bet kas gaida uz to kungu, iemantos zemi. Vēl mazu brīdi un bezdievīgā vairs nebūs. Tu raudzīsies uz viņa vietu, bet viņa tur vairs nesaskatīsi. Bet lēnprātīgi iemantos zemi un baudīs mieru pa pilnām. Bezdievīgais gan glūn savā ļaunumā uz taisno un griež zobus pret viņu, bet tas kungs par viņu smējas, jo viņš redz, ka viņa diena nāks. Gan bezdievi paceļ zobenu un uzvelk savu stopu, lai satriektu grūdieņus un nabagus un nomētētu taisnā ceļa gājējus. Bet viņu zobens dursies viņu pašu sirdī, un viņu stops salūzīs. Labāk būt taisnam ar mazumu, nekā būt bezdievim un dzīvot pilnībā. Jo bezdievīgo elkonis tiks salauzts, bet tas, kas uztur taisnos, ir tas kungs. Tas kungs zina šķīstsirdīgo dienas, un viņu mantojums pastāv mūžīgi. Tie neiekļūs kaunā ļaunā dienā, un bada laikā tie būs pēduši. Bet bezdievīgie iznīks, un tie, kas to kungu ienīst, būs kā salmi ceplī, kā dūmi tie zudīs un izgaisīs. Bezdievīgais ņem uz parādu un neatdod, bet taisnais ir žēlsirdīgs un devīgs. Tā kunga svētītie iemantos zemi, bet kurus viņš nolāda, tie tiks izdeldēti. Tas kungs dara drošus vīra soļus, un viņam ir prieks par viņa ceļu. Kad viņš klūp, tas tomēr nenokrīt pilnīgi zemē, jo tas kungs tur viņa roku. Es biju jauns un kļuvu vecs, bet nekad es neredzēju taisnu atstātu, nedz arī viņa bērnus lūdza maizi. Viņš vienmēr iežēlojas un aizdod, un arī no viņa pēcnācēju cilts nāk svētība. Turies tālu no ļauna un dari labu, tad tu pastāvēsi mūžīgi. Jo tas kungs mīl taisnu tiesu un savus ticīgos neatstāja postā, tos nemitīgi aprūpēdams. Bet kas atkrīt, tik izdeldēts uz mūžiem, un bezdīvīgo dzimums iznīkst. Taisnie iemantos zemi un dzīvos tur mūžīgi. Taisnā mute pauž gudrību un viņa mēle runā taisnību. Viņš glabās sirdī savu dieva likumu un viņa soļi neļodzās. Bezdīvīgais uzglūn taisnajām un meklē viņu nokaut, bet tas kungs viņu nepamet bezdīvīgā varā un nepazudina viņu, kad tu tiesā. Gaidi uz to kungu un nenovērsies no viņa ceļa. Tad viņš tevi pacels, ka tu atgūsi savu zemi, un ar gandarījumu redzēsi, ka bezdīvīgie tiks izdeldēti. Es redzēju kādu bezdievi, darām varas darbus un kuplojām kā Libanona ciedru koku. Bet, kad es atkal gāju garām, viņa vairs nebija. Un, kad es viņu meklēju, es to vairs neatradu. Glabā skaidru sirdi un dzenēs pēc taisnības, jo miera cilvēkam beidzot labi klāsies. Bet grēcinieki visi kopā iznīks, un bezdīvīgo pēcnācēji tiks izdeldēti. Taisnajiem nāk palīdzība no tā kunga. Viņš ir viņu patvērums bēdu laikā. Tas kungs viņiem palīdz un tos izglābj.
Viņš tos izglāb no bezdīvīgo rokas un sargā tos, jo tie paļaujas uz viņu.